Labrīt, dzīvītes skatītāji! Šis rīts man stācies tā īpaši koši. Košās krāsās, ar rozēm, kas dod prieku. Bet ko nozīmē prieks, ja mūs ir sākusi pārņemt saaugstēšanās? Varbūt klepus, iesnas. Jāķerās pie vecajām labajām metodēm. Jāsilda kājas, varbūt piparu plāksteri. Un ir vēl kāda laba lieta – bronhu sildīšana. To esmu dzirdējusi. Bet, lai pa īstam noskaidrot, ko tad īsti nozīmē izsildīt bronhus, esmu aicinājusi sev studijā viesus – ģimenes ārsti Karīnu Berneri un farmaceitu Andreju Nikolājevu. Labrīt! Labrīt! Karīna, ko te jūs teiktu, kāpēc ir svarīgi vispār šis siltums mūsu organismam, kad mums ir jāārstējas? Nu, pirmām kārtām jāpiebilst, ka tam siltumam tiešām ir reāli liela nozīme pašā arī slimības sākumā. Ja? Tāpēc, ka iekšķīgi uzlabojas asins cirkulācija, jeb teiksim, tā, ja tā kā asinsrita sistēma jāsāk pastiprināti darboties. Ja? Un dodot iekšē to tādu siltumu, ko cilvēks reāli jūt tā kā it kā no iekšpuses, nevis arī no ārpuses, ja? Faktiski ļoti liela daļa arī no vīrusa, no tām infekcijām, kas izraistās saaugstēšanas, arī aiziet bojā. Ja? Līdz ar to tas arī palīdz arī mūsu organismam, ja mūsu imunitātē, ja, un palīdz ātrāk atveseļoties. Ko tad nozīmē šī te bronhu sildīšana? Nu, pirmām kārtām, ja, tad, kad mēs dzēram vai līmēm ja, kaut kāds plāksters, ja, kas izsilda bronhus, ja, tas palīdz atvieglot tos simptomus. Ja. Tādējādi, ja ir klapus, ja viņš palīdz atklapot. Otrām kārtām, ja, mēs jau elpojam arī tieši tas, to vielu aromāciju, tāda aromaterapija. Te pašā laikā mēs runājam par tiem plāksteriem, ja, kas atvieglo elpošanu arī degunam, ja, mazinot arī deguna teci un iesnas. Ja. Trešām kārtām nu, jā, nav jāaizmirst, ja, ka, protams, ja, viss, ko mēs darām, arī skarīja tos augšējos elpošanas ceļus un arī kaklu tajā pašā laikā. Ja. Tas vienkārši neļauj slimībai aiziet nu, teiksim, tā dziļākās robežās ja, un izraisīt arī kaut kādas komplikācijas. Ja. Bet ar to sildīšanu vien ir pamaz. Ja. Protams, ja, lai visi tie vīrusa un baktērija gala produkti, kas izraisīs šo situāciju, ja skalotos no organisma, būtu labi jāuzņem arī šķiedrums. No tautas medicīnas jau sen izmanto liepziedu ekstraktus, teiksim, lai izsildītu organismu, izsildītu bronhus, lai izsvīst kārtīgi, ja. Melnā plūškoka, āveņu, upeņu lapu ekstraktus izmantoja, ja. Un tāpēc te kaut kas jeb kas karsts nederēs, ja. Ir nepieciešams obligāti izvēlēties speciāli šim mērķim lietot karsto, ja. Un tad mēs tiešām pagūsim to efektu, ka dzerot to karsto dzerienu, mēs jūtam tā kā sildas bronhi, ja. Un cilvēks tiešām uzreiz atdzivinās. Tātad, Andrejs, saprot, bronhi ir kā krāsniņa mūsu organismā. Kā tad notiek šo te slimības vīrusu, tā teikt, iznīcināšanu? Nu jā, teiksim, kad mēs ieelpojam gaisu, tur viņš nav sterils, ja, un, protams, kaut kur tie vīrusi, baktērijas, ko mēs ieelpojam arī ar to pašu gaisu, kaut kur viņi pazūd, ja, un viņi pazūd, teiksim, mūsu bronhos, tā var pateikt, viņi tur nodeg, teiksim, ja, un lai tā imunitāte, bronhu imunitāte, nu, uzturētu, ja, nepieciešams sildīt, ja, un kā tie vīrusi deg, te varētu, principā, kā piemēru paņemt, mēs paņemt. Tīri uzskatām, lai mēs jā, redzam, uzskatām, ja. Teiksim, mēs ņemam papirīšā gabaliņu, kas mums imin, tas ir vīrus, tas ir bacils, ja, ko, no kuriem no kuriem kas jāelpojas ar augsto gaisu, teiksim, ja, no teiksim, kad cilvēks, kad mēs stāvam blakus saaugstējušam cilvēkam, viņš uzklepo, mēs uzreiz tā atskrienam no viņa, ja, un te mēs paņemam un dedzinam to vīrusu, ja, sildot bronhus, mēs dedzinam, teiksim, to, ja, un to varētu šāda veida principā izprast labāk. Izprast labāk, jā. Un tāpēc ir saaugstēšanas laika, ir ļoti svarīgi dzert tās kārstas augu ārstniecības, augu tējas, jā, un tiešām uzturēt to, sakot, ar bronhu veselību un tālāk ar visā organisma veselību. Nu, ko mums ir iespēja paskatīties vēl kādu speciālistu viedokli? Es domāju, tas, ka karstas kāju vadnes, ar ko ir nācies saskarties, ka cilvēks atnāk nosalas vai pirmā saaugstēšanās simptoma, viņš uzreiz no ļoti karstā vadnā ieliek sasalušas kājas, teiksim, ja, un tad rodās apdeguma cilvēkam vienkārši. Ja, tad, nu, varbūt, ja tomēr izlemt to darīt, tad vajadzētu
vispirms remdenā ūdenī, tā lai kājām nav karsti, ja, un tad ielikt, piemēram, kumelītes vai sāli, vannas sāli var likt, ja, kas palielina siltuma efektu. Un izņemot kājas ārā no tās vannītes vai bļodiņas, ja, tad mēs atkal pieliem karstu ūdeni samaisām un tikai tad atkal iegremdējam kājas tādā veidā pakāpeniski palielinot temperatūru. Kā Loram nācies saskaties ar ļoti, nu, uzliek vāra kartupeļus vai ūdeni un sodu, un tad uzliek tur apsat kaut kā galvu, ja, un elpo ļoti ilgi un tos ļoti karstos tvaigus, un jāņem vērā, ka tvaiga temperatūra virs 100 grādiem tomēr, ja, un mēs dabojam vēl pie tā iekaisuma, ja, un vēl apdegumu. Ja tā inhalācija, tad, nu, varbūt tomēr no krūzītes to pāelpot siltu tvaigu varētu, bet tad ielējot, teiksim, krūzītē tēju, ja to tēju var pāelpot. Andrej, bet kā jūs komentētu? Diezgan ierasts ir cilvēkiem, kas sāks saaukstēšanās iesnas, nopērkam kādu pulverīti ar paracetamolu, lai mazinās simptomi. Kā jūs to varētu komentēt? Ties, kas jau laikam nav. Nu jā, protams, jā, jo tur parasti visbiežāk tajos karstajos dzerienos, kas ir ķīmiskie, tur ir paracetamols iekšā, jā, kas bišķiņ apgrūtina tās aknu darbību, jā, un līdz ar to noslogo tās aknas, jā, un, bet cilvēki parasti izvēlas šos medikamentus, šīs zāles, jā, tikai tādēļ, ka ir tāda bailīga sajūta, ka saslims tulīt, jā, un šito izdiršu un uzreiz būšu vesels un nesaslims. Jā, lai slimība neiet tālāk. Jā, un teiksim, rodas tāds iespējas, ka it kā būšu vesels, jā, un organismam neļauj pašam cīnīties ar to visu, teiksim, un izstrādāt to imunitāti, jā. Kaut gan, teiksim, varbūt pietiktu izdzert vienu tasīti, vienu krūzi, teiksim, ar karsto ārstniecības augu tēju, jā, un ar to arī pietiktu īstenība, jā, pasēdēt varbūt arī siltajās ķies ar šali kopā, ja, un varbūt arī ar to arī pietiks, ja. Nē, cilvēks var iedzert arī, teiksim, smagākus medikamentus. Tāpēc mēs parasti farmaceiti iesākam uzsākt ar tām tēm, ar tiem dabiskiem preparātiem, ja, kas satura ārstniecības augus. Ko jūs varat kā farmaceits ieteikt preparāti, kas ir veidots uz augu bāzes? Man ļoti patīk tas karstais ārstniecības augu dzeriens, kas saucas Termobronks, jo šī ir kolosāla alternatīva daudzam zālim, ja, jo pirmam kārtam Termobronx sniedz to karstuma sajūtu, ja, viņš izsilda bronhus, ja, un otram kārtam tas ir dabīgs satur ārstniecības augu ekstraktus, kas ir nepieciešami tieši, lai izsildītu organismu. Tas ir liepziedu ekstrakts, islandes ķērpis, aveņu upeņu lāpu ekstrakts, mežrozīšu, melna plūškoka un, protams, arī C vitamīns. Ja. Tas viss dod organismam saaugstēšanas laikā vai arī, teiksim, sākoties šiem pirmiem simptomiem kolosālu, nu, tā varētu pateikt, palīdzību, aizsardzību, ja? Karīn, kā jūs varētu teikt, kas tad ir tas īpašais Termobronxam no citiem uz augu valsts veidotiem tādiem preparātiem? Nu, patiesībā, tad, kad jau mums sākās ja pirmie tie saaugstēšanas simptomi, ja pirmais, ko cilvēks dara, ja viņš tiešām ķerās ja pie kaut kāda tāda šķīstošama dzeriena, ja, kas mazina visu tos drudžu un simptomus vienā laikā. Ja. Jūs pieminējat arī tos paracetamolu saturošus kompleksus pulverus. Ja. Viņi nebūtu nav sliktie, bet viņiem ir viena lieta paracetamols kā pamata līdzeklis tajos pulveros. Ja. Viņš ir ļoti labs līdzeklis, kuriem piemīt pret drudži un pret sāpju darbību. Ja. Un ļoti minimāli pret iekaisuma darbību. Ja. Un tā ir galvena atšķirība, kas atšķir termobronu no tradicionāliem pieejamiem medikamentos satura pulveriem pret saaugstēšanos. Viņiem ir galvenā ļoti pamatīga ja viena atšķirīga lieta. Ja? Viņiem ir ļoti izteikti pret iekaisuma darbību. Ja? Un, protams, arī pateicoties tajai visplašākai meža sastāvdaļām, ja? Arī veicina pirmām kārtām atklapošanu, otrām kārtām stimulē imunitāti, ja. Trešām kārtām arī darbojas kā profilaktisks līdzeklis, ja, pret komplikāciju rašanos, ja. Un trešām kārtām ir cilvēki, kuri vienkārši pēc savas dabas, ja, nu nav, teiksim, tā ūdens dzērāji, ja. Bet ja ir saaugstēšanās, viņi būs spiesti dzert, ja mazinot, ja, to iekaisumu, ja. Un līdz ar to tā ir tāda pirmā un klasiskā tāda, nu, es uzskatu, ka ļoti nopietna lieta, ka viņš ir pamatā Termobronx ar ļoti plašu pretiekaisumu, izteikti pretiekaisumu darbību. Te ir vesels klājiens ar jau nosauktajām sastāvdaļām. Mēģināsim tagad paskatīties šito visu ņemt līdzi uz darbu. Droši vien vajag vairāk, vai jā. Ne?
lai būtu kārtīgs efekts. Un garša galvenais, ja? Ne visiem patīk tā zāļu garša, principā. Paņemšu ūdeni. Un vēl viena pamata lieta, ko, ar kuru, teiksim tā, atšķirās, ja tas termobronks, ja no tradicionāliem, ja, saaugstēšanas pulveriem, ja, tas tomēr tradicionālie pulveri, tas ir medikaments, ja, tas ir vairāku medikamentu kopsavilkums, ja, šeit ir vairāku aizsniecisko augļu kopsavilkums ar labāku pretiekaisuma darbību nekā tradicionālie pulverīši. Nu ko? Gandrīz jau varētu būt gatavs. Iveta, apstājieties, jā, lūdzu. Smaržu nemaz netiks. Nu, es domāju, ka smaža jau, protams, arī nebūs viņa tik slikta, bet galvenā pati lieta, ja, zāļu tējām pašiem ir jāvārās, ja. Viņas jau vajadzētu, ja, tā kā tā, lai viņas uzvārās riktīgi 5, 10, 15 minūtes, ja. Tā droši vien jānostāv. Protams, ja. Un šajā situācijā nebūtu arī nav pareizi dzert ļoti karstu dzērienu, ja, kas var radīt tīri tā kā aplaucēt to gļotādu, arī tā kā vietēju apdegumu, ja. Tā kā tam dzērienam jābūt pietiekoši siltam, karstam, bet patīkami karstam. Tad Karīna var teikt, ka ja es šādu izdzeru, tad rezultāta nav nekāda? Nē, nu kāpēc, ka vienkārši šķidrumu dzeršanai, ja jūs varat arī viņu lietot, ja, bet tādu ārsniecisko efektu, es domāju, ka jūs no viņa nesagaidīsiet vienīgais tādu placebo efektu. Nu ko, mums ir iespēja paprovēt, kāds ir termobronks. Varbūt mēs varam paskatīties, kā tas izskatās, ja mēs viņu Jā, droši. Karstu uzlējam. Ļoti ērta pagatavošana. Nav... Grūti iztēloties, ka tajā mazajā paciņā ir... Jā, jā, tas ir, kā mēs pieminējam, tas ir izvilkums jau. Jā, un tāpēc arī it kā ir, nav daudz, jā, bet nu, tur ir viss, kas ir nepieciešams tieši saaugstēšanas laikā, lai izsildītu bronhus. Ūdenim jābūt droši vien tātad uzvārītam karstu. Uzvārītam, jādzer patīkam karstu, jā, lai neapdidzinātu to gļotādu. Jā. Es iesaku arī sākumā paustīt, jā, tāpēc, ka tad, kad ir iekaisums un deguns ir aizlikts, jā, tas svarīgi, lai tomēr arī tas gaiss jā, sasildās, jā, atvieglojas elpošana caur degunu, jā, un tad jau pēc tam arī pamazītiņam iemalkot šo te dzērienu. Jā, un būtu labāk, protams, arī ar kaut kādu šalīti jā, uz pleciem jā, vai no siltajās zeķēs, jā, pie patīkamas televizora programmas. Piemēram, dzīvītis. Piemēram, dzīvīti, jā. Un tajā pat laikā droši vien var karsēt arī kājas dzerot, vai ne? Protams, jā. Bet šajā situācijā varbūt es piebildīšu, ja daudz cilvēku domā, es iešu, piemēram, karstā pirtī vai karstā vannā, jā. Siltums tā ir laba lieta, bet saaugstēšanas laikā jābūt sausam siltumam, nevis mitram siltumam, jā. Tā kā šajā situācijā, jā, mēs uzvelkam jau tad vilnas zeķes, jā, vai vilnas šalīti, jā, tas būs labāks efekts, jā, no tā, jā, nekā mēs mercēsimies, ja karstā vannā, ja. Nu, ko man ir iespēja tagad nogaršot termobronksu, bet kamēr es to darīšu, paskatīsimies, kā Artūrs un viņa mamma tiek galā ar saaugstēšanos. Varbūt cepsim olas, pankūku, gatavosim? Kā? Tētim, gatavosim? Mazais Artūrs savai mammai ir liels palīgs. It īpaši, ja tētim jāgatavo pankūkas brokastīs. Viņš visās lietās grib būt patstāvīgs, visu pats dara. Ja vajag pārsist olu, tad viņš pats pirmais maisīt, viņš pats tikai. Kad darbi padarīt, var arī parotaļāties. Tā, re, kur atbraucām. Tā. Četrus gadus vecais Artūrs apmeklē arī bērnu dārzu. Un viņam ir ļoti svarīgi būt stipram un veselam. Viņa māmiņa ir atradusi sev pašai un arī Artūram labu palīgu, ja gadījies mazliet saslimt – termobronks, kas palīdz ātri vien tikt uz pekām. Kad iet bērnu dārzā, tad bieži slimo. Un, piemēram, tad mēs katru vakaru dzeram termobronks, pat ja neslimojam, vienalga dzeram profilaktiski. Jo tas ir baigais palīgs, tas ir dabīgs līdzeklis, kas bērnam ir ļoti svarīgi. Agrāk, kad nebija termobronks, tad mēs profilaktiski lietojām ārstniecības augu tējas. Bet to pagatavošana ir ļoti sarežģīta. Bērniem negaršo, protams, tur jāpievieno vai no ievārījums, vai no citrons, vai medu jāpievieno, bet bērnam nu, negaršo. Ja? No termobronks gan mazais Artūrs neatsakās, tas viņam pat garšo. Viņš neatsakās to dzert, man ļoti vienkārši pagatavot. Un bērns nu, nekur neskrien prom, kad ierauga to krūzi. Kā bija iepriekš, piemēram, kad es viņam pakaļ skrēju ar to ārstniecības augu tēju un ar pretklēpus mikstūru pakaļ skraidīju viņam. Ļoti pozitīvs moments,
ka tēju mēs dzeram tā kā siltu, bērns izsilda bronhus organismu, pats izsildās, un tas ir ļoti pozitīvs moments saaugstēšanās profilaksē, gan arī ārstēšanā. Un tā kā viņš sasvīst, es jūtu un redzu to rezultātu, ka tā tēja darbojas. Patiešām jūtu zināmu siltumu bronhu apvidū. Un garša arī man tīri labi patīk. Cik tad daudz man tādu būtu jāizdzer, ja man ir jau tiešām tāds klepus un visa krūze vienā grāvienā? Jā, krūze principā nu nevis viena rāviena, bet tā, teiksim, 5-10 minūšu laika, teiksim, ar mazām maltītēm, jā. Un, teiksim, pa dienu ieteicams, teiksim, vidēja deva, tas ir 3 krūzes. Kad cilvēks izdzer to krūzi, jā, viņam tā, nu, tā kā sajūta, ka šeit, tad, iedomājieties, tādā krūze stāv iekšā šeit kundzi, jā, un silda visu organismu. Jā, šādi, tas, staro tas siltumu, jā. Staro uz visu organismu, jā, un tas tiešām paiet, kas sāks, ar visām pozitīvām sekām priekš organismā, jā, un līdz ar to tad arī, tas, tur arī parādās tās bronhu sildošais efekts. Tātad es skatos, mums uz galda ir 8 krūzītes. Varētu teikt, ka tas viss ir vienā paciņā. Jā, teiksim, bieži, teiksim, dažreiz ir tas atsauksmes no cilvēkiem, ka varbūt termobronks ir pārāk dārgs, jā, un, bet es, teiksim, aicinu skatīties uz to nevis tā kā, teiksim, vienkārši kastīte, kaut kādas paciņas iekšā, jā, bet paskatīties, ko no tā produkta cilvēks iegūst, jā, un no viena iepakojuma, kur ir 8 paciņas, cilvēks pagatavos 8 krūzes karstā ārstniecības augu dzeriena, jā, kas būs ar ļoti labi līgu ietekmi uz organismu un 8 krūzes, nu tas ir vienkārši tajā iepakojumā droši vien nevar iepakot tas visas 8 krūzes. Nu ko, Andrej, es saprotu, es iedzeru šo krūzīti un ko tad es esmu visu sevi uzņēmusi? Nu, tur ir daudz, kas, kā jūs jau minējat, vesels mežs, ja? Tur ir pirmam kārtām liepziedu ekstrakts, ja? Kas ir jau sen nāk no vecmāmiņu tradīcijām. Ja? Tur ir melna plūškoka ekstrakts, kam šodien piedevē teiksim, pretvirusu īpašības. Ja? Tur ir, protams, mežrozīšu ekstrakts, ja? Islandes ķēpja ekstrakts, kas ir nepieciešams kakla iekaisumam. Ja? Protams, parasti pretsaugstēšanas teju maisījumos ir aveņu upeņu lapas, ja, un līdz ar to šeit ir ekstrakts. Ja, un arī noslēdz šo komandu C vitamīns, ja, kurš arī teiksim, nepieciešams arī teiksim, saugstēšanas gadījumā. Tā kā veselā pārdomāta tāda kombinācija, kas virzīta uz to gan pretiekaisuma darbību, gan arī, kā es saku, bronhu sildošanas. Karīna, es vēl gribēju zināt, salīdzinot sīrupus dažādas pretklepu un tabletes un termobronks. Kā jūs varat komentēt, kur ir tā atšķirība? Nu, pirmām kārtām jāsaka tā, ja ļoti bieži cilvēki domā tā, es iedzeršu to sirpu vai to tabletīti, ja, bet te pašā laikā viņi uzdzer burtiski 1-2 malciņas ar ūdeni, ja, un tas arī ir viss, ja, līdz ar to, ja cilvēks neuzņem pietiekošu šķidruma daudzumu, un pati galvenā un būtiska lieta, ja, nekāda siltuma, ja nekādu bronhu izsildīšanu tas arī nedod, ja, un līdz ar to nepātrina, teiksim tā, atveseļošanu. Runājot par termobronks, ja, man piemēram, ļoti viņš patīk ārstējot grūtniecas, ja, kuras ir nonākušas, ja, tādā saaugstēšanas situācijas, jo tur arī mēs esam diezgan tādi ierobežoti, it īpaši, ja, tieši grūtniecības, ja, sākuma periodā, ja, pirmajos 3 mēnešos. Nu ko, pats galvenais tas ir sildīt bronhus, ja, jo pat mašīnas iesildā. Paldies jums par sarunu. Nu ko, skatītāji, es esmu saņēmusi atbildes uz saviem jautājumiem par bronhu izsildīšanu un ļoti ceru, ka arī jums kāds padoms noderēs. Arī tagad, ja esat mājās un ārstējaties, tad lai jums ir siltas kājas, silti bronhi un stipra veselība. Lai mēs būtu spirkti un veseli, ir svarīgi, lai mūsu mājās būtu silti un omulīgi. Un to jums nodrošinās kvalitatīvi logi. Tie samazinās arī tēriņus apkurei. Uzņēmums Saluts piedāvā katram mājoklim atbilstošus logus. Apmeklējiet kompānijas Saluts stendu izstādē māja no 16. līdz 19. oktobrim Ķīpselā un uzzināsiet par to vairāk.